atpakaļ, bet drusku atpakaļ nospēlēja Hora un arī Filipija nespēja šo bumu savaldīt. Aizmugurē, manuprāt, Vapne, bet nē, Vapnem izgājiens, viens pret vienu Lukas Vapnē. Sastāvā nospēlēt vairākus maču pēc kārtas, pret tomēr vai otro ešalonu, vai tomēr piekto, sesto komandu. Labi nospēlē Melnis solaukumā gar vārtiem, laba epizode Bruno. Centīsies vēl ko izveidot pie Rīgas vārtiem, Krols prasa kājās, Masan gan neredz iespēlē Melnim uz malu. Izstāsts, ka varbūt būs cēliens, nē, Masanganam cenšas atspēlēt, tur ļoti precīzi nospēlē Černu Mordijas nolaspi. Raidījuma bomba ripoja. Melnis. Pielē. Uz nulles otrajā puslaikā viena vārta ielaisti, bet tie bija pirmajā puslaikā. Masangani piespēl Melnim. Melnis klaus treneri dodas sodlaukumā. Bet pie bumbas. Tagad palicis kreisajā malā Muraģjāns. Melns aizgājis pa labi. Turpat arī Gliebs patika tagad. Muraģjāns skaidrs, ka tas notika tam dēļ, ka... Žaleiko piespēl, manuprāt, mazliet aizmugurē atradās. Nē, nav. Melns piespēl garu vārtiem. Un vienā pieskārienās ir šīts. Skaist labi trāpīt. Spēlē devās daži uz maņu, daži palika rezervē. Lietuvas komandas sastāvā. Un kādu pretestību izrādīs Latvijai. Sitiens no distances un šoreiz daudz pārliecinošāk spēlē. Lietā dzimušiem puišiem 5 uzvaras. Un tagad ir iedzinējos, tagad ir jauna situācija, jāmēģina atspēlēties. Muraģjāns labu piespēli saņem viņš, Bruno Melns deva piespēli, Muraģjāns rikošets un bumba aiziet uz labo malu. Šeit atkal zaudē savā laukuma pusē bumbu lietuvieši un pagaidām lietuvieši spēlē efektīvāk. Savas iespējas izmanto Melnis sit no distances. Spēcīgs sitiens. Futbola kā kultūras, kā pasaules iepazīšanās veidu. Bet es šits ar galvu sit, un šis bija labākais vārtu gulums Latvijas centrē. Kā klāsies? Mūsu futbolistam. Melnis sit un ieraida bumbu vārtos, lai gan nebija tālu no tā, lai bumbu atvairīt Urbons. Melnis viss bumbai nesniedzis, tagad vēlreiz var mēģināt, Melnis var aiziet pats, iet viņš soda laukumā, sitalies tūrī, nebūs, jā, žēl, likās, ka bumba arī ieripos.